Šodien meteoroloģijas pasaulē ļoti īpaša diena. Pēc vairāku gadu gaidīšanas un pēc gaidīšanas, kad 2022. Gada 13. Decembrī ģeostacionārajā orbītā 36 000 km virs ekvatora tika nosūtīts jaunās paudzes meteoroloģiskais satelīts. Un šodien, 2023. Gada 4. Maijā, pienāca pirmie oficiālie dati no šī jaunā Meteosat 3. Paudzes satelīta. Meteosat 12. Šajā fotogrāfijā izcila redzams tas, kā jaunā satelīta sensors spēj uzņemt īpaši augstas kvalitātes fotogrāfijas ar izcilām detaļām mākoņu struktūrās, krāsām bagātīgu attēlu, kontrastainu attēlu. Un šeit pietuvinājumā jūs varat redzēt Vidusjūras reģionu, kas gan nav īpaši būtiski, jo šāda līdzīga kvalitāte būs pieejama visai Eiropai un Āfrikas reģionam. Jūs varat redzēt Itālijas krasta līniju, okeāna un jūras struktūru, kalnus, Alpu kalnus un klātās sniega platības un izcilas mākoņu struktūras. Un lai vēl labāk salīdzinātu progresu, šeit pēdējie 46 gadi Eiropas meteoroloģisko satelītu novērojumu vēsturē. No melnbaltām zemes izšķirtspējas bildēm uz īpaši augsta kontrasta krāsu bagātīgām bildēm ar augstu detalizācijas līmeni. Jaunie Meteosat 3. Paudzes satelīti ļaus novērot Zemi vēl nepieredzētā kvalitātē. Tas palīdzēs labāk redzēt Zemes virsmu, mākoņu, negaisu veidošanos, okeānu vēl nepieredzētā kvalitātē. Šajā animācijā varat redzēt un vēlreiz pārliecināties par to, cik fantastiska kvalitāte piemīt satelītam un ne tikai dienā, bet arī naktī. Tas ļaus novērot laikapstākļus 24 stundas diennaktī visaugstākajā kvalitātē un vēl precīzāk ziņot par veidojošiem negaisiem, ciklāniem, vētrām un citām atmosfēras un zemes parādībām. Starp citu, šī jaunās Meteosat 12 priekšteča Meteosat 11 iepriekšējās paudzes satelīta datus savos video izmantoja ļoti bieži, kad sekoja līdz negaisiem. Tā kā ieguvums no šī jaunā krietni augstākas izšķirtspējas un kvalitātes Meteosat 3. Paudzes satelīta būs arī man. Manos video redzēsiet krietni augstākas izšķirtspējas satelīta attēlus, asākas bildes, detalizētākus skatus uz negaisiem un kas kopumā arī palīdzēs šo visu vizuālo materiālu padarīt vēl iespaidīgāku, saprotamāku un pats svarīgākais noderīgāku jums.